centās doties garām, bet nebija diezko ātrāks Edgars Gaurečs, viņam gan bija grūtāk, viņš bija ar bumbu, pret spēlētājiem vieglāk, viņš skrien bez bumbas un cenšās traucēt, bet Gaurečs nopelnīja Stursitienu un tas ir arī ļoti labi. Apirs Zilziņas izpilda Stursitienu bumba, maldās pa sodlaukumu un bumba ir vārtos Kaspars Kubra, gūst vārtus Latvijas izvirzās vadībā un rezultāts ir atklāts lieliski, lieliski un tagad mēs vēlreiz varam uzslavēt. Varam uzslavēt Edgar Gaurečs, kurš nopelnīja šo Stursitienu. Vai Nauris Bulvītis? Nauris Bulvītis ir tas, kurš ļoti, ļoti priecājas no aizmugas abi ar gaišām galvām. Jā, Nauris Bulvītis iesita pērn arī lietuviešiem. Tas bija viņam pirmais gols valstsvienībā. Skatāmies vēlreiz. Gaurečs pats ir tas, kurš augsti izlec. Jā, Nauris Bulvītis trešais. Rali aj v našom krátkom polčasovom štúdiu. Teplota tu v Rige a na štadióne. Postupom času výrazne klesla, takže oba týmy, keď prišli po prestávke na hraciu plochu, tak sa intenzívnejšie rozcvičovali. Dajú sa čakať predovšetkým zmeny v domácom týme. Naši náhradníci, teda tá skupinka tých náhradníkov. A teraz pozor na obrovskú šancu, do ktorej sa rúti Šabala. Jeho strela preletela povedla Matúša Kozáčika. Takže vstup do druhého polčasu nám nevychádza, pretože už po nejakých 72 sekundách Slovensko inkasuje, bola to rýchla akcia. Tá lopta preletela stredom našej obrany a dostala sa až k Šabalovi, ktorý ju poslal nekompromisne za chrbát nášho brankára. Tak tu sme trošku zaspali ten úvod, pretože takúto chybu si nemôže. Nie je to nič príjemné, v závere zápasu čeliť štandardným situáciám. Naši sa musia s touto situáciou vysporiadať, musia si dať dobrý pozor. Nesmie tam prísť žiadnemu zaváhaniu. V podstate už celý tým nasťahovaný v našej 16-ke a tesne pred ňou. Aj brankár Kolinko je ďaleko od brány. Vysoká lopta. Grošs, pozrite sa, zmetky v našej 16-ke a je z toho gól, vyrovnávajúci gól na 2-2. Karim Gede tam ešte reklamuje ruku. Obrovské zlyhanie našej defenzívy. V závere zápasu už v nadstavenom čase inkasujeme druhý gól. Bolo to po rohovom kope. Na svetelnej tabuli už svieti remízový stav 2-2. Ešte raz sa na to pozeráme. Grokšová hlavička, trojica hráčov. Systém, ktorý pēc tam sazinājās, ka tomēr jābūt Stursitienam nevis atstiem no vārtiem. Kaut kas deg Latvijas līdzutēju tribīnē sektorā. To jūs šobrīd neredzat. Jūs redzat Karči Marsku, Lietuvas valsts un jums vārdsargu, kurš 2004. gada viņš pirmais numurs, bet Jūris Laizāns piespēlē soda laukumā un bija 1-0. 19.20. spēles minūte Latvija atklāja rezultātu. Tas ir Nauris Bulvītis. Viņam ir snaipera oža parādījusies pēdējā laikā. Trīs vārdi, kā jau teicu, ļoti īsā laikā skonto rindās un centra aizsargam tomēr tik bieži tos vārdus būt neizdodās un 3-4 vārdi sezonā. Jau tas ir diezgan labi centra aizsargam, bet tagad vēl būtu vārdi valstsvienībā un Nauris Bulvītis savā 9. spēlē valstsvienībā gūs savus pirmos vārdus. Redzam, tomēr mazliet tā vairāk redz, kā būvē. Mums Zuzins izvēlējās nesasteigt. Ļaut saglabāt bumbu Latvijas valstsvienībai ilgāku laikā tāla piespēle. Patiesībā laukuma vidusdaļā mūsu centra pussargi pagaidām pārliecinoši saimnieko. To nevar noliekt. Un tagad laba izdevība Latvijai. Sitiens! 2-0! Zuzins! Divas spēles patvera vadībā, bet, divi būti vārti. Visu izkārtoja Rudņevs ar Šabalu. Abi uzbrucēja līdz galam, cīnījās par bumbu šajā epizodē. Šabala īstā brīdī atspēlē Arturam. Zuzinam un 2-0. Cerams, ka Arturs neizies uz tribīnē. Tur arī gribētu roku pasties, bet tad viņš atgriezīsies tikai. Nu, skatos vēlreiz. Rudņevs cīnās vienā otrā epizodē. Turcais tā dara. Raida bumba aizsargam garām gar vienu pusi, pats apskrien to garu otru. Tas tāds viena no tādām varbūt pirmajām mājaņu kustībām, jeb viens no pirmajiem apspēlēšanas manevriem, ko māca bērniem. Viens. Arturs Zuzins. Pirmie vārti izlases sastāvā. Lielisks sitiens. Gandrīz vārti augšējā stūrī. 1-1 neizšķirts.
TRT1'den nakden yayınlanacak. Çok güzel bir pas Nuri'den. Şimdi Caner pasını verdi. Gol pozisyonu Mustafa Pekdemek. Savunma çok kalabalık. Bu kadar kalabalık bir savunma olmasına rağmen Letonya takımında yine de fırsatlar yakalayabiliyoruz. Ve şimdi bir kontratak şansı yakaladılar. Sağ tarafa pas. Gauraks ve gol. Gauraks farkı 1'e indiriyor. Kontratak ve 53. dakikada kalemizde golü gördük. O son pası bir kez daha görebiliriz. Bir offside var mı yok mu ona bir bakmamız lazım ama burada iyi bir vuruş yapıyor Gauraks. Mert de zemine bakıyor. Bir pas hatası. Bekir özür diliyor. Kafayı vuran Veysel. Son 20 dakikaya doğru ilerliyoruz. Pas savunmanın arasına iyi bir organizasyon ve kalemizde gördüğümüz ikinci gol. Letonya ikinci golü buluyor değerli futbol severler. Şabala henüz 18 yaşında, bu vuruşu yapan oyuncu Şabala. Mert'in burada tabi aslında bu topu çıkartabileceğini bekliyorduk ama artık son dakikalara önde giriyoruz. Serbest vuruş kullanacak Letonya. Lajans kullandı. Kafa 3-3 oldu. 3-3 oldu. Şabala oyuna sonradan gelen isimdi. Bu kafa vuruşu ve maalesef kalemizde gördüğümüz 3. gol oldu. Sa viņa pats varēja to arī izdarīt sitienu. No tāda attāluma viņš var iesist. Atliek tikai labi trāpīt. Pagājušā gada labākais Latvijas futbolists ieliek gluži kā roku. Bumbu pašā vārtu augšējā stūrītī. 1-1. Bravo Sašam Cauņam. Nekādu izredžu nebija pieredzējušajam Peteram Jēlēm. Perfekti. Pašā augšējā stūrītī pat no vārtu pārlikņa atsitās bumba un tad piezemēja.